Likvidējumā Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmija neilgi pēc valdības lēmuma par tās likvidāciju izmaksāja uz saviem darbiniekiem 1,4 miljonus eiro dažādās naudas balvās. Izglītības ministrija šo rīcību uzskata par nepieņemamu un lūgusi KNAB un ģenerālprokuratūru to pārbaudīt. Panorāmā jau stāstījām, ka martā, neraugoties uz Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmijas studentu protestiem, valdība pieņēma lēmumu par augstskolas likvidāciju. Ziņu aģentūra Leta, vadoties pēc valsts kases datiem, aprēķinājusi, ka šogad prēmijām, piemaksām un naudas balvām ar piva plānoja tērēt nedaudz vairāk kā 30% no kopējām izmaksām, jeb vairāk nekā 2 miljonus eiro. Iepriekšējos 4 mēnešos šis plāns gandrīz izpildīts. Darbiniekiem izmaksāti 1,4 miljonu eiro. Ziniet, ko tas izskatās tā līdzībā sakot pēc atkāpšanās no okupētas teritorijas, kurai sevis atstāja krāsu. Jo iepriekš runāja par 5 miljonu uzkrājumu, tā tad ir samaksāta šie 1,4 miljoni, bet tā nav visa summa, jo vēl jau darbinieki ies atvaļinājumā, un līdz ar to arī atvaļinājuma naudas būs atbilstošas. Un, protams, arī rektori sevi nav aizmirsusi ar 25 tūkstošiem dāsnu pabalstu. Nu, privātā sektorā droši vien, ka tā var rīkoties un labi, bet nu, es atgādinu vēlreiz, šī ir valsts augstskola. Par šo faktu KNAB jau sācis pārbaudi. Akadēmijas vadības komentāru mums šodien neizdevās iegūt. Rektore Daina Vojta akadēmijā nebija sastopama un uz telefonu zvaniem neatbildēja. Atbildi netiks sniegt arī uz Panorāmas iesūtītajiem rakstiskajiem jautājumiem.